robotika, radioelektronika, transports, automodelisms. Tas nebūtu nav viss, kas puikas sagaida brīvajā laikā. Starp apmeklētākajiem pulciņiem Ventspils jaunradas namā ir automodelisms. Popularitāte, es teiktu, aug. Tātad Latvijā ir daudz trases, kuras ir tātad gan atjaunotas, gan tātad ir pāris arī jaunas kaut kur nākušas klāt. Un tad arvien vairāk bērni principā iesaistās šajā visā. Un ar jebkuru publisku pasākumu, ko es arī varu novērot pulciņā, tātad ir arvien vairāk jautājumu, tātad kā es varu nākt šādā pulciņā, kā tātad var iesaistīties tajā visā iekšā. Nodarbības ir interesants ar to, ka salīdzinoši īsā laikā katrs var izveidot savu modeli un piedalīties sacensībās. Visam pamatā ir modelis, kur bērni ir paši salikuši kopā savām rokām. Tātad atšķirībā no kaut kādiem atvērto duru treniņiem, tātad šeit katram bērnam viņa modelis ir viņa individuālais instruments. Kā īstās auto sacīkstēs, tātad ir savu tehniku un tad mēģina uzrādīt labāko sniegumu trasē. Labākie audzēkņi jau no pirmā gada sāk piedalīties valsts sacensībās. Ventspilī tiek veidots tātad čempionāts katru mēnesi, tātad vietējā čempionāta etapi. Un ir divreiz gadā arī sacensības Latvijas mērogā, kuras notiek Rīgā. Un tieši šīs sacensības ir tātad nozīmīgas ar to, ka labākie bērni tātad brauks pēc nedēļas uz Rīgas sacensties. Tātad šeit viņam ir papildus motivācija tātad nostartēt pēc iespējas labāk. Šī brīdī brauc tātad vecākā grupa, kas ir tātad tās divas klases kopā. Tur gan nav tik daudz dalībnieku, bet rezultāti ir ievērojami labāk nekā iesācējiem. Tātad mazie bērni redz, kur viņam ir iespēja tiekties tādēļ. Konstantins automodelismu apmeklē neilgi, vien pusgadu. Tomēr jau ieguvis apbalvojumus. Jau ieizdil v Rīgo 11. oktobrī. Es jau vienreiz piedalījos sacensībās Rīgā. Tas bija oktobrī. Startēju labi. Tiesa, sacenš bija ļoti stipri, bet ja skatāmies Ventspils mērogā, tad ieguvu otro vietu. Nodarbībās bērni mācās rīkoties ar dažādiem instrumentiem un materiāliem, attīsta tehniskās un radošās spējas. Automodelistu pulciņš orientēts uz loģikas attīstīšanu, spēju analizēt un konstruēt. Vissvarīgākais motors. Kāpēc? Tāpēc, ka motors viss darbīm. То, что нужно делать самому, нужно, ну, продумывать, как нужно меньше. Tas, kas jādara pašam, ir izdomāt, kur un ko pielikt, ko kur noņemt un ko vajag izlīdzināt, lai viss būtu ideāli. Tu pats taisi savu mašīnu. Es atnācu uz šīm nodarbībām, jo mans brālis ar to nodarbojās jau sen. Viņš arī veidoja modeļus un nādeva man divas savas mašīnas, kā arī pulti. Es šeit atnācu un izveidoju arī savu mašīnu, bet tieši tagad braucu ar brāļa. Un kas zina, varbūt kāds no jaunajiem konstruktoriem nākotnē pārsteigs ar unikālu risinājumu. Gonda Porniec, Diāna Oļihmoviča, Kurzemes televīzija.